pacelt smuku kā aigais. Nu, ja man nebūtu bail, es varētu. Ak, Dievs, paga nobraukt. Good job, Vanet. Es esmu ļoti labs spēlētājs. Pasties, cik daudz biedrības Rīgā. Jā, tiešām daudz. Tev ir zaļas acis, vai ne? Pēdējā reize, kad es skatījos spoguli, jā. Es uztaisīju tev daudz vairāk matus nekā tev ir. Otra katana. Tā ir tā grūtā spēle. Es mākstu tev no. Es reāli arī.